Bezdarbnieki, lai neieslīgtu depresijā, varētu paralēli darba meklējumiem labiekārtot savu mitekli. Viņiem tiktu izsniegti īpaši kuponi, par kuriem viņi varētu pirkt remonta strādnieku pakalpojumus. Ieguvēji būtu arī ekonomika. Šāda ideja grūtos laikos īstenot, piemēram, Nīderlandē. Ideja, ka mazāk tradicionālā veidā cīnīties pret bezdarbu ir daudz, tikai tās jāsaliek uz papīru un jārealizē. Turpinājumā panorāmas fokus ar tematu cīņa pret bezdarbu. Vācijā, lai atdzīvinātu autoindustriju, cilvēkiem piemaksāja par jaunas automašīnas iegādi un vecās nodošanu metālu užņos. ASV lielās depresijas laikā, lai nodarbinātu cilvēkus, tika ar vērienu labiekārtots Gusperi ūdenskrituma parks. Savukārt Nīderlandē bezdarbniekiem valsts deva iespēju dīkstāves laikā iekārtot savu mitekli. Tika izsniegt kuponi un ar tiem varēja norēķināties ar remontstrādniekiem. Kāpēc ko tādu nerealizēt arī Latvijā? Piemēram, šim mērķim novirzot daļu no Eiropas Savienības 14 miljoniem lātu, kas šobrīd atvēlētu māju siltināšanai un stāv gandrīz nelietot. Ir vajadzīgs idejas, uzskata sociāla antropologs Roberts Ķīlis, kurš vienlaiks vada arī valsts prezidenta paspārnē izveidoto strateģiskās analīzes komisiju. Ko mēs varam darīt? Mēs varam aicināt vākt kopā cilvēkus, kuri ir no vienas puses ar pieredzi, ar iedvesmu, ar iespējām un interesi, nevalstiskās organizācijas biznesi, lieli, mazi, vietēji, nacionāli. Un otrs puses cilvēks, kas, piemēram, nonāk šajā situācijā, kas ir bez darba palikuši, un mēģināt kopēji domāt par tiem virzieniem. Kuponi, pašnodarbinātība, tie visi ir risinājumi. Viņš uzskata, ka svarīgākais ir izturēt kādus 18 mēnešus. Tad ekonomika atkopsies. Ir virkne ar mazām pakalpojumu jomām, kur cilvēki var kaut ko sākt darīt, un tik tā, ka viņi paši sevi uztur. Ja tur jau neiet runa par mežonīgām astronomas kampēļņām, bet iet runa, ka kaut ko var sākt darīt, sniedzot pakalpojumus tiem 80 cik procentiem, kas vēl strādā, neaizmirsīsim par to, ka tie tomēr pērk kaut ko un tā, bet tur varētu atrast kaut kāds nišs, tas prasa, lai mēs netradicionāli raudzītos uz šo lietu un uzskatītu, ka galvenā problēma ir, kā nodarbināt jēdzīgi cilvēkus, teiksim, 18 mēneši, un nevis tur ievērot līkumu kā galveno lietu vai cimperlēties par to, vai nodokļi tiek samaksāt. Lai idejas ģenerētu un apkopotu, oktobra beigās paredzēts organizēt trešo Latvijas fórumu, kas tieši būs veltīts nodarbinātības jautājumam. Tas nav mums tikai tā kā prāta vētra, bet jau darbs uz jau konkrētām iecerēm, kurām, kā mēs ceram, mēs centīsimies mobilizēt arī resursus. Tomēr uz pārmaiņām jābūt orientētiem arī pašiem cilvēkiem. Šobrīd tā esot liela problēma. Ir jāsāk ar attieksmes un ar domāšanas maiņu. Tomēr joprojām mēs dzirdam apkārt un no klientiem, kad nav iespējams atrast cilvēku, cilvēki negrib nākt uz darbu, negrib strādāt. Es domāju, ka pirmais būtu izvērtēt, vai es tiešām gribu strādāt, un ja jā, tad kādā veidā es sevi mainu. Turklāt jārēķinās ar to, ka, lai nopelnītu naudu, turpmāk būs jāstrādā vairāk. Cilvēki līdz galam nav to sapratuši, ka realitāte ir pienākusi un kad būs jāstrādā vairāk, iespējams ar mazāku samaksu, un tikai ekonomika atvesaļojoties varēs, strādājot ātrāk un efektīvāk, vairāk nopelnīt. Ar šādu secinājumu šo tēmu arī noslēdzam. Guns Bojārs, Dainis Lācis, Panorāmas fokus.